Re, viss ēters ir te! Veselības ministrija jau šopiektdien plāno valdībā iesniegt pieprasījumu mobilizācijas izsludināšanai. Tiek skaidrots, ka mobilizācija nozīmē to, ka tiek mērķtiecīgi plānoti un sagatavoti pasākumi valsts apdraudējumu novēršanai vai tā saka likvidācijai, izmantojot noteiktus cilvēku, materiālo un finanšu resursus. Tikmēr Latvijas ārstu biedrība ir pieprasījusi veselības ministra Daniela Pauļuta demisiju, pamatojot to ar veselības ministrijas ilgstoši pieļautajām kļūdām krīzes vadībā un par jau minēto mediķu mobilizācijas izsludināšanu. Mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši ministra prezidenta Krišjāna Kariņa. Labrīt! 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 Sākumā tieši jautājums par Latvijas ārstu biedrības pieprasīto veselības ministra Daniela Pauļuta demisiju. Kāda ir jūsu nostāja par Pauļuta kunga spēju šobrīd risināt krīzi un krīzes situāciju veselības nozarē un arī par šo demisijas pieprasījumu? Vispirms man jāsaka, ka es sadzirdu Latvijas ārstu biedrības neapmierinātību. Neapšaubām es tikšos ar viņiem, lai labāk saprast, kas viņiem, kā viņu viedoklis ir veidots un kā viņi vispār redz ceļu uz priekšu. Bet nenoliedzam, mums visiem valstī tiešām šobrīd ir grūts posms, mēs visi sēžam mājasēdē, to mēs daram, lai laust saslimstības likni. Tas laiks nav viegls ārstiem, it īpaši tas ir grūti, jo šobrīd notiek tiešām tā slimnīcas pārslodze. Veselības ministrija tagad mums izklās, kādā veidā plāno to pārslodzi tikt galā, un es varu arī izprast, ka varbūt, ja tas nav iekšēji skaidri izrunāts, ka tur varētu būt neapmierinātība un nepilna saprašana. Jebkurā gadījumā es ar Latvijas ārstu biedrību tikšos. Bet, Kariņa kungs, jūs šobrīd esat tā pilnībā un no sirds apmierināts ar Pauļuta kunga darbu? Es šobrīd koncentrējos uz darāmo darbu. Es domāju, mums visiem vajadzētu domāt par to, kas mums ir jādara. Tas paralēli jau notiek ļoti daudz kas, un man arī personiskais viedoklis par daudz ko varbūt es nevienmēr viņu izpaužu. Bet tas iemesls ir ļoti elementāri. Es daru un darīšu visu, lai mēs koncentrējamies uz darāmo. Pamats ir vakcinēšanās, un te tiešām paldies jāsaka visiem cilvēkiem, kuri ne tikai pavasarī un vasarā vakcinējās, bet kuri arī vakardien, šodien vai rītdien vakcinēsies. Šis ir ļoti svarīgs darbs, jo mēs redzam, kā citās valstīs, kur ir ļoti daudz vai vairums cilvēku vakcinēt, viņiem nav tādi ierobežojumi, kādi ir mūsu sabiedrībā. Tātad koncentrēsimies uz vakcinēšanās, mēs visi sēžam mājās, izmantojam to laiku, lai pieteiktos uz vakcinēšanās, lai aizietu uz tuvējo centru. Veselības ministrija tagad stāsta, ka ir daudz plašāk izvērsta, ja saucamā mobilā vakcinācija, kas ir ļoti laba. Mēs par to ļoti runājam, bet tomēr, ja nozare iestājas pret, vai tas nav signāls? Es, kā es teicu, es uztaru to par diezgan nopietnu signālu. Mums ir bieži, ka prasa dažādas arotbiedrības demisijas, jo ir neapmierināta ar nozares finansējumu. Un tas tā varētu teikt tāda politiska neapmierinātība. Šis ir pavisam cita veida neapmierinātība, kas tiek paust no pašas nozares par to, kādā veidā ministri sadarbojās ar nozari. Un faktiski, jebkura ministra, primārais uzdevums ir dialogs ar savu nozari, kur runājot par šādiem ekstremāli grūtiem apstākļiem. Tāpēc es to nopietni uztveru un es runāšu ar Latvijas ārstu biedrības pārstāvjiem. Jā, dialoga trūkums ir viens no pārmetumiem, kas arī publiski ir veltīts šajā demisijas pieprasījumā ministram Pauļutam. Bet vēl kritika arī par pat izskanējušajām ziņām par mediķu mobilizāciju. Pārmetums par to, ka nav skaidri plāni, nav skaidrs, cik mediķus, kādus mediķus un ko vajadzēs. Sakiet, lūdzu, vai jums šobrīd ir tāda skaidra bilde acu priekšā, vai jūs zināt, cik daudz māsiņas, cik daudz ārsti, cik daudz sanitāri, no kādām specialitātēm, no kādām medicīnas iestādēm, uz kurien tiks pārvirzīt? Vai šobrīd šis plāns tāds pavisam konkrēts ir nolikts galdā? Man tāds konkrēts plāns nav nolikts galdā. Valdība ir informēta, kad laikam šo piektdienu plāno tādu iekustināt. Mēs arī valdībā uzdevām dažādas jautājumus, ka ļoti svarīgi ir, ka tie cilvēki, kuri tikt iesaistīti, ka viņi to zinātu. Šeit ir šobrīd mēs redzam, varētu teikt, tās procedūras, kurām ir jānotiek, vai varbūt bija jau jānotiek ministrijas iekšienē,
kas ir noticis, kas nav noticis, tas pilnībā skaidrs nav. Veselības ministrs informēja valdību jau 11. Oktobrī, ka tiks galā un ir skaidrība, kādā veidā varēs nodrošināt tās kaut kur 2200-2500 gultas. Tagad laikam izrādās, ka lai to izdarītu, tomēr tur ir plašāki spēki jāiesaista. Vai tas ir saulaicīgi darīts vai ne, nozares iekšēnē, to es tagad noskaidrošu. Bet tas, protams, ir ministrijas un ministra atbildībā prognozēt uz priekšu un gatavot savu nozari ar informāciju ar to, kas notiek un kas notiks. Tad tas plāns, Kariņa kungs, ir gatavs vai nav gatavs? Vai jūs to nezināt? Man viņš piedāvāts nav. Vakardien valdība informēja par to, ka ies uz šo plašo iesaistīšanu, tas, ko viņi paši sauc par mobilizāciju. Nu, tādam plānam būtu jābūt. Es pieņemu, ka viņiem iekšēji viņš ir izstrādāts. Ja viņš vēl nav izstrādāts, tad tā nu gan ir diezgan nopietna problēma. Jā, un starp citu, nu, jūs sakāt, plāns nav, vai tad tiešām jums ir pārliecība, ka šādā saruna ar veselības resoru tiešām par šo mobilizāciju tomēr iepriekš ir bijusi? Jo nu, tas tomēr attiekas šobrīd izskan kā pārmetums. Jūs jau prasat visu laiku apmēram to pašu, un es jūs arī saprotu. Es varu atbildēt šobrīd un šorīt tik tālu. Es šo uztveru ļoti nopietni. Es runāšu ar Latvijas ārstu biedrību. Es gribu saprast, kas tas ir, ko viņi saka, kas tas pārmetums ir, kas tad īsti nav darīts, kas varbūt valdībai nav līdz galam izstāstīts, kas nav darīts vai gatavs. Jebkurā gadījumā šajā situācijā arī man ir jābūt nedaudz uzmanīgam, jo jāsaprot, kā tad tālāk, ko tad Latvijas ārstu biedrība piedāvā tālāk kā risinājumu. Un ļoti svarīgi šobrīd neļaut panikai, jeb kādā veidā pārņemt ne mediķu prātus, ne sabiedrības prātus. Un mums ir jāatrod veids, kā šim visam iziet cauri. Normālos apstākļos tas būtu ministrs, kuram iekšēji ir savu, varētu teikt, savas ministrības kārtība, kā tik galā vienā otrā, trešā reizē, un mierīgi tikt ar savu nozaru galā. Ja nozara saka, ka tas nenotiek, vai ka tas nenotiek saprotamā veidā, tas ir ļoti nopietns signāls, un tāpēc es ar nozaras pārstāvjiem, ar ārstu pārstāvjiem, Latvijas ārstu biedrības pārstāvjiem tikšos un viņus uzklausīšu. Kad jūs runāsiet ar ārstu biedrību šodien? Es centīšos atrast laiku šodien. Es ceru, ka arī viņiem būs laiks ar mani. Vai šis jautājums par mobilizāciju arī par demisijas pieprasījumu šobrīd veido krīzi valdībā? Es nesaredzu. Krīze valdībā ir bijusi, kopš mēs valdību izveidojām pirms vairāk kā 2,5 gadiem. Mēģinājumi gāst valdību, taču vēl nu, pat tās pagājušā nedēļā nāca informācija, ka atkal kārtējo reizi viens no partneriem ir sadomājies, tagad atkal sagāst valdību šādos krīzes apstākļos. Tas ir, tā varētu teikt, nemetīgs politiskais process, kas ir nedaudz frustrējošs no mana viedokļa, jo labāk visi kolēģi vienkārši koncentrētos uz savu darbu, nevis koncentrētos kā viens otru kaut kādā veidā durstīt. Tātad es šobrīd neuztveru ne lielāk, ne mazāk nosacīta krīze vai grūtības, kā ir vienmēr visu laiku vadot šo valdību, šo koalīciju. Man ir bijis, varētu teikt, milz izaicinājums arī man pacietības mēram. Reizēm ir gājis gludāk, reizēm netik gludi. Bet līdz šim esam vienmēr varējuši vienoties un virzīties uz priekšu. Kariņa kungs, frustrācijas frustrācijām, bet tikmēr ļoti daudz cilvēku ir slimnīcās, bet ļoti daudz cilvēku ir arī, kas neseņem viņiem vajadzīgo medicīnisko aprūpi ar citām slimībām. Un šodien arī mēs runājām ar ārstu, kurš mums stāstīja, ka onkoloģijas pacientiem nu jau tiek kavētas operācijas. Un tas ir ārkārtīgi nopietni, ja daudz ilgāk ir jāgaida tieši uz onkoloģijas operāciju. Visu laiku ir runāts par to, ka vismaz onkoloģijas pacientiem joprojām veselības aprūpe notiks tā, kā tā ir bijusi līdz šim, bet nu, mēs redzam, ka tas vairs nav iespējams. Nav tādu cilvēku resursu, kur nav operācijas zāles, kur operēt ielaist slimības, sakropļotas dzīves, zaudētas dzīves. Ja tas tā ir ļoti nopietna problēma. Es zinu, ka nākamā gada budžetā mēs paredzam no galvas, es pareizi atminos, vairāk kā 3 miljonu papildus naudu tieši onkoloģijas ārstēšanā. Protams, nākamā gada nauda nepalīdz šonedēļas notiekošajā.
Un nu, ko varu šeit teikt, tā situācija mūsu valstī ir ļoti nopietna. Mēs esam nu, vairāk kā pusgadu, 9 mēnešus visādos veidos lūguši, mudinājuši cilvēkus vakcinēties, skaidrojuši, ka šis ir tas vienīgais īstais veids, kā iziesim no krīzes, kā mēs sevi viens otru varam arī pasargāt. Paldies tai lielai sabiedrības daļai, kas ir atsaukusies, bet tā viena daļa sabiedrības, kas galsāk atsaucās, sākās debatas par to, vai vajag vai nevajag to obligāti uzlikt. Un ļoti daudzas balsas, tai skaitā no valdības sociālajiem partneriem, bija pret jebkāda obligātuma. Nu, tagad mēs tur esam arī nonākuši, tas arī motivē vienu daļu cilvēkus. Es varu tikai mudināt visus, kuri vēl nav vakcinējušies šo darbu izdarīt, uzrunāt savus paziņus, savus radiniekus, tuviniekus, skolas paziņus, vai viņi ir vakcinēti, mudināti viņus izdarīt, jo tas vienīgais veids, kā mēs no šīs krīzes varēsim iziet. Un šobrīd ir runa par to, kādā veidā veselības aprūpes sistēma var papildus spēkus iesaistīt. Tas ir laikam tas, ko veselības ministrija sauc par mobilizāciju. Tam mēs sakam, ja tas nav piekdien šis plāns, šis rīkojums acīm redzot tiks iesniegts valdībā. Nepilna nedēļa Latvijā ir noteikti stingri ierobežojumi pat labam līdz 15. novembrim. Secinājums pāragri izdarīta, bet vai tiešām no 16. novembra atgriezīsimies pie dzīves zaļajā režīmā? Mēs vakar šo jautājumu uzdevām arī kultūras ministram, bet šie jautājumi smaga nopūta, pārliecības nav. Kā jūs teiktu, kādi ir iespējamie scenāriji sākot ar 16. novembri? Ir tiešām šobrīd pāragri teikt, jo mums ir jāredz, kā mainās vai nemainās saslimstības līknes. Pirmie rādītāji, ka saslimstības pieaugums sāk palielināties. Tas ir arī no iepriekšējās pieredzes, tas vispirms viņš palielinās, tad nostabilizējās un tad sāk krist. Un ja mājasēde tiek tiešām šobrīd plaši ievērot un šķiet, ka viņi arī tiek, kad cilvēki nekontaktējas, tad, protams, šīm transmisijas ķēdēm ir jālūst, un tad mēs redzēsim, sākot ar 2 nedēļām pēc tam, beidzot samazinājumu slimnīcas pieauguma pieplūdumā. Šobrīd mēs vēl redzam pieaugumu saslimstībā, kas, diemžēl, nozīmē garantēt pieaugumu hospitalizācijā. 15. novembrī, kas ir plānots, un arī mums, kā tas ir veidots pēc to pašu veselības ministra eksperta aplēsēm, ka ar 4 nedēļas šādu stingru mājasēdi mēs varētu laust saslimstību un tad atkal ieiet atpakaļ zaļajā režīmā. Jautājums ir drīzāk, kā izskatīsies zaļais režīms. Par to šobrīd notiek diskusijas, tātad vai būs pilns zaļais režīms, kāds viņš bija pirms nu, 2 nedēļām, vai viņš būs kaut kādā veidā izmainīts, bet es domāju, kas varētu iezīmēties, ir, ka šī mājasēde vai praktiskā mājasēde faktiski turpinātos vienā vai otrā formā vēl nevakcinētiem cilvēkiem. Tātad tas, uz ko mēs varam cerēt pēc 15. novembra, ir, ka būs plašāk pieejami dažādi veidi pakalpojumi vakcinētiem cilvēkiem. Jautājums par iespējams to, cik plaši un kādā kontrolē, bet nenoliedzam, mēs jau nevaram mājasēdē dzīvot mūžīgi. Ne mēs varam mūžīgi aizņemties naudas, mums jau tas viss jau kaut kad būs jāatdod, mums parāda nasta, nu, viņi nekļūst mazāk, un arī šīs 4 nedēļas mums izmaksās visiem aptuveni 200 miljonu eiro, kā ir aplēsusi Finanšu ministrija. Mums ir tātad galvenais jāiet uz vakcināciju, tā lai tas vilnis, ka viņš sāk iet uz leju, ka viņš nevarētu atkal pieaugt, jo būtu pietiekam daudz cilvēku vakcinēt. Par vakcināciju mums pilnībā piekrītam. Tiešām mēs arī aicinām savus skatītājus to darīt, ja kāds vēl kavējās. Arī Daugavpils slimnīcas pārstāvs mums šorīt stāstīja, cik ļoti smagi slimo cilvēki, kuri nav vakcinējušies. Mēs sakosim līdzi visām aktualitātēm, protams, tam, ko šī diena nesīs. Paldies par sarunu. Paldies.